Apliecinot atbalstu mediķu nenovērtējumam ikdienas darbām visās Latvijas medicīnas iestādēs, šo pēcpusdienu Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcā uzstāsies Jāzepa Mediņa Rīgas pirmās mūzikas skolas Zēngores. Lieldienu koncerts Te in Vocamus ir onkoloģijas pacienta atbalsta programmas Dzīvo tālāk dāvinājums onkoloģijas klīnikas un Stradiņas slimnīcārstiem, medicīnas personālam un, protams, arī pašiem pacientiem. To sarūpējis un ko sarūpējis Zēngores, to mēs plašāk veicāsim tā mākslinieciskajiem vadītājiem un galvenajam diriģentam, Romānam Vanagam. Labrīt! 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 Kādas tad noskaņas vai emocijas vai iedvesmas esat sagatavojuši dāvāt ārstiem, personālam, pacientiem? Kas šodien jums priekšā? Jā, nu šodien ir ļoti interesants izaicinājums mums Zēngorim, jo mēs faktiski pirmo reizi veicam ko tādu, atsaucoties uz veselības uzņēmumu grupas EFARM un O fonda aicinājumu. Vienā speciālā programmā, kas ir domāta tieši onkoloģijas pacientiem, un tā saucās Dzīvo tālāk, mēs šodien dosimies uz Stradiņa klīniskās universitātes slimnīcu, lai klātienē iepriecinātu gan pacientus, kuriem, protams, šis brīdis varbūt ir tas grūtākais, un tieši tā devīze Dzīvo tālāk ir ļoti, ļoti aktuāla, un, protams, arī ārstiem, kuri to visu palīdz viņiem pārvarēt, jo zinot, cik šiem pacientiem un medicīniskam personālam reizēm ir grūti nonākt tieši koncertu vietās, mēs domājam, ka tas ir fantastiski iespēja gan zēniem pašiem veidot šādu labdarības formas koncertu, gan arī klātienēt šiem cilvēkiem klausīties mūsu. Un mēs tā esam nolēmuši šodien tādu multivitamīnu devu mazliet sniegt visiem šiem cilvēkiem, kas mūs grib dzirdēt. Un mēs domājam, ka tas nebūs vienīgais šāda veida notikums šogad Zēngora dzīvē, jo mēs esam atsaukušies šiem aicinājumam piedalīties akcijā Dzīvot tālāk. Ar divos vārdos, cik liela tā multivitamīna burciņa būs? Cik plaši esat sagatavot programmu? Tā burciņa būs faktiski tā, jāsaka, viņa būs ļoti koncentrētā veidā. Un tas koncerts būs apmēram 45 minūšu garumā konferenču zālē, 15. Korpusā. Un tā deva būs ļoti, ļoti no dažādiem vitamīniem sastāvoša. Gan no klasiskām koru mūzikas vērtībām līdz latviešu tautas dziesmēm, beidzot ar dažiem gospeļu skaņdarbiem. Programmā gan Raimonds Pauls, gan Valds Pūce, gan mūsu klasikas un renesants meistari. Tā kā tā deva būs tiešām katrai galmē, un es ļoti ceru, ka tie vitamīni, ko mēs šodien iedosim, būs ne tikai pa labi pacientiem un ārstiem, bet arī pašiem puišiem, jo mēs esam pārunājuši šādas lietas, cik mums svarīgi tomēr atbalstīt tos cilvēkus, kuriem kādā brīdī ir grūti, un šī akcija varbūt tieši klātienē slimnīcām, manuprāt, zēniem atstās ļoti lielu iespēju arī pašiem.